Raiva, otrdiena bija brīvdiena pēc tāda ļoti ilga pārtraukuma. Kā to pavadīja no sākuma? Neko nedarīja mājās, vienkārši gulēja ar sievu un mazo bērnu, palikām mājās, nekur baigi daudz negājām ārā, gribēs vienkārši atpūsties. Pastāst varbūt par nogurumu pēc Polijas spēles, gan emocionāli, gan fiziski noteikti. Jā, bija nogurums diezgan liels, bija arī pārdzīvojumi par to, ka nevinējām to spēli un netikām tālāk, jo bija liels iespējas. Es domāju, ka mēs spēlējām Rīgā labāk un arī izbraukumā pirmais puslaiks mums bija ļoti labs, bet neveiksmīgs otrā puslaika sākums, tāpēc bija diezgan grūti. Vai pašam nebija pārsteigums, ka tik pārliecinoši uzvarējām tukumā, tomēr nu, pēc tādām spēlēm parasti ir grūti atgriežoties Latvijā? Nē, es nebiju pārsteigts par to, tāpēc, ka mums ļoti labi komanda izdājām laukumā, katrs darīja savu darbu, izlikām visu sevi un tā ir sanāca 5-0. Cik vieglāk vispār ir tas režīms, kad ir viena spēle tagad nedēļa divu vietā, vai tomēr vieglāk ir spēlēt par to pastāst? Man personīgi patīk, ka vairāk spēles ir, tad mazāk jātrenējas. No spēles uz spēli man labāk patīk. Par treniņu šodien esam tādā atkal aktīvā treniņa ritmā. Pirms nākamās spēles ir emocijas kaut kādas parādās. Cik aktīvs treniņš šodien bija pastāst? Nē, tagad vakar pēc brīvdienas bija ļoti aktīvs treniņš. Tāpat arī šodien bija intensīvs treniņš ar mazajām spēlēm. Un, protams, emocijas vienmēr. Katrā spēlē ir katrs uzvarēt. Tas tikai normāli treniņas. Daugavas stadionā nākamā spēlē, ar kādām emocijām mēs sagaidām to maču pret metu un ko mēs no paša pretinieka varbūt sagaidām? Grūti teikt, otrajā spēlē, kad metu pret mums spēlēja daudz viens pret viens, pa visu laukumu bez mazvēl skraidē līdz, tāpēc tādu pretspēli arī sagaidām. Jābrauc tur jānoskaņojas un jācinšos uzvarēt spēli. Paldies! Paldies!